Izstāsti Latvijai to, kas ir jausi, izstāsti Latvijai. Izstāsti Latvijai to, kas ir jausi, izstāsti Latvijai. Izstāsti Latvijai to, kas ir jausi, izstāsti Latvijai. Esiet sveicināti raidījuma izstāsti Latvijai skatītāji. Visapkārt ir zaļš, saule mūs lutina un daba ir pilnā tās briedumā. Arī mēs, kā vienmēr, esam sagatavojuši jums interesantus un noderīgus stāstus. Raidījums izstāsti Latvijai šodien īpašās ielīgošanas noskaņās. Tuvojās gada visīsākā nakts un pie līgām, jāņiem, jāņu mātēm un tēviem satiksies draugi un radi, skanēs jāņu dziesmas, kursies ugunskuri, līs miestiņš, galdā tiks liks siers un arī dažādi citi gardumi, bet mēs izstāsti Latvijai piedāvājam unikālu iespēju piedalīties TV Līgo groza konkursā. Ir jāapmeklē mūsu Facebook lapu un jābūt radošiem. Ar pantiņiem, dziesmām vai stāstiem ar vienmēr cekot uzvarēs tie vislabākie un tiks pie šādiem gardumiem un labumiem. Ar straujiem soļiem mūsu Latvijai tuvojās, es droši varu teikt, ka skaistākie svētki, Līgo svētki. Lai kādus laikus mēs arī nebūtu pārdzīvojuši, šie būs svētki, kad mēs beidzot varēsim svinēt kopā ar saviem mīļajiem. Šodien kopā ar mūsu lieliskajiem sadarbības partneriem mēs esam sagatavojuši jums interesantus un noderīgus stāstus. Ieskatieties mūsu Facebook kontā Izstāsti Latvijai un piedalieties mūsu rīkotajā Līgo akcijā. Šonedēļ raidījumā izstāsti Latvijai Žannas Dubskas sievišķības recepte, injekcijas jūsu veselībai un labsajūtai, kolagēnu spēks, lauku bauda pilsētā, alkometri jūsu drošībai un citi jaunumi. Izstāsti Latvijai! Maizes ceptuve Lāči savā teritorijā ir izveidojuši putnu vērošanas torni, uz kuru ved īpaši veidotas dabas takas. No šī torņa ar tālskati ir iespēja vērot apkārtnē dzīvojošos putnus. Izmantojiet šo iespēju! Izstāsti Latvijai! Sievietes veselība un labsajūta. Kas gan var būt svarīgāks par to? Sievietes savas dzīves laikā piedzīvo dažādus posmus un izmaiņas, kad ir jāpieņem sevi, jāpieņem savu ķermeni un šīs izmaiņas. Lai arī mēs nejūtamies citreiz pārliecinātas un spēcīgas, mēs nekad nedrīkstam aizmirst rūpes par savu veselību un par savu labsajūtu, jo tikai tā mēs varam justies patiesi laimīgas. Šodien parunāsim par produktiem, kur ir domāts sievietes veselībai un labsajūtai. Tad, kad mēs runājam, tad kā sievieta jūtas, kāda ir viņas pašsajūta, viņas varbūt pašapziņa, tas ir ļoti svarīgs ar to, kāda ir viņas vitālā un seksuālā enerģija. Un šobrīd tirgu ir pieejami produkti, kuri tieši mums palīdz, ja šajā ziņā ir kādas problēmas. Sastāvā Libifem ietilpst ferulas auga ekstrakts, kapers, C vitamīns un dažādas citas bioloģiski aktīvās vielas. Lietošana ļoti vienkārša, pa vienai kapsulē vienreiz dienā. Sievietes veselība bieži tiek ietekmēta īpaši periodā pēc dzemdībām, arī ja sieviete ilgstoši lieto hormonālo kontracepciju. Ja sieviete novēro, ka viņai ir kādas problēmas seksuālajā veselībā, reprodukcijā, ja viņai ir sausa mikroflora, šajā produktā esošie asafektīvi, viņi ne tikai atbild par mūsu tādu vitalitāti un šīm seksuālajām sajūtām, bet viņi mūs arī nomierina. Visbiežāk, kad sieviete sūdzās par maksas sausumu, tas ir tieši menopauzes, premenopauzes un arī pēc menopauzes periodā. Šajā periodā mums ļoti var palīdzēt augu preparāti, īpaši fitoestrogēni. Kā jūs ikdienā rūpēties par savu labsajūtu? Nu, ziniet, katru rītu es lūdzu, dod man labsajūtu, bet drošības pēc es tomēr kaut ko daru arī pati. Nesen sāku lietot jaunu uzturu bagātinātāju Libifem. Jo, ziniet, 46 gados man tur visu izņēma, jā, un pēc tam tas hormonālais uzreiz tāds leciens bija, ja, ka man, es vairs neizstrādāju pietiekamu to estrogēnu daudzumu, mans organisms vienkārši neatražo. Tā laika es te visu laiku tad kaut ko mēģinu, nu, un uzturu bagātinātāji, tāpēc, ka papētīju sastāvu, skatos, ka tur ir dabīgie augu ekstrakti. Ziniet, ļoti svarīgi, lai
acis spīd, un lai ir tas drives. Pa vīriešiem runā tur uz katra staba par to vīriešu spēku. Un mums tā kā čukst. Ziniet, tā, vēl ir kaut kas un vēl ir kaut kas. Un viens īstenībā, nu, tad nezinu, kuros momentos vajadzētu. Man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi mums. Mīļās manas, mums ir jārūpējās par sevi. Kurš tad vēl rūpēsies? Un jārūpējās par savu veselību un savu sievišķību. Un citreiz jāuzvelk rozā lupiņas. Un jāuzvelk varbūt citreiz rozā krūšturītes. Iekšā ir mūsu veselība, kura staros ar pacīm, kura nāk caur balsīm. Vai jūs zinājāt, ka mēs paši esam spējīgi sev palīdzēt ne tikai ar labiem vārdiem un domām, bet mūsos ir resursi, kas mūs spēj ārstēt un atjaunot? Tiem, kuri nav vēl dzirdējuši par PRF metodu, šodien jūs uzzināsiet ļoti daudz un noderīgas informācijas, jo mēs viesosimies PRF klīnikā un mēs jums pastāstīsim vairāk par šo metodu un iespējām. Iesim! Labdien, dakter! Es ļoti priecājos pie jums viesoties šeit jūsu mājīgajās telpās un pastāstiet, kas ir PRF? Labdien! Man arī ir prieks jūs redzēt, prieks ar jums tikties. Tātad PRF tulkojumā nozīmē ar trombocītiem bagātināts fibrīns, asins šūnu koncentrāta. Tie ir trombocīti, leikocīti, cilmes šūnas un fibrīns. Un šim te asins šūnu koncentrātam ir audu atjaunojošas spējas, nekas labāks par mūsu pašu organismu nav izdomāts. Mēs paši sev varam palīdzēt ar saviem personīgiem augšanas faktoriem. Pacients ierodās pie mūsu klīnikā, tālāk tiek paņemtas asinis sterilos vaktainerīšos, uzreiz tās tiek centrifugātas, centrifugā noteiktā centrifugācijas režīmā, un pēc tam viņš uzreiz tiek iniciēts. Vai šai procedūrai ir kādi vecuma ierobežojumi un vai vecums ietekmē rezultātus? Nē, šai procedūrai nav vecuma ierobežojums. Mums ir bijuši pacienti, seniori pēc 80, kuriem ir nozīmēta gūžas endoprotezēšanas operācija, un veicot šīs te injekcijas stāvoklis krietni uzlabojās. Tāpēc es visiem tiešām iesaku pirms operācijas tomēr pamēģināt ar saviem augšanas faktoriem, ar savām asinīm, mēģināt vismaz uzlabot stāvokli, un ļoti iespējams, ka arī operācija tiks atcelta. Sakiet, dakter, kā tieši traumatoloģijā var palīdzēt PRF injekcijas? Tas ir apbrīnojami, bet PRF injekcijas traumatoloģijā var pielietot ļoti plašā spektrā. Sākot no jebkura audu bojājuma, beidzot ar diezgan lieliem skrimšļu bojājumiem locītavās, pārsvarā jau traumas seku likvidēšanā, ārstēšanā. Tā ir reģeneratīva metode, un pēc traumas ir paliekuši bojājumi. Tos var ārstēt. Un kā tieši notiek šīs injekcijas un kam ir jābūt gatavam pirms tam, teiksim, kā ir jāsagatavojas šai procedūrai? Pilnīgi noteikti viens no sagatavošanās protokoliem ir regulāra D-vitamīna lietošana. Pastiprināt lietot ūdeni kādas vismaz divas nedēļas pirms procedūras. Ja tā var teikt, populārākās sāpes ir ceļa locītavas sāpes un pleca locītavas sāpes. Pirmie agrīnie rezultāti jau varētu būt pēc 10 dienām. Locītava kļūst brīvāk. Laicīgi uzsākot PRF terapiju, mēs varam atjaunot locītavas iekšējo vidi, uzlabot locītavas funkcionālo stāvokli un arī skrimšļa slāņa biezumu. Procedūra man nebija sāpīga, lai cik tas jocīgi liktos, ka tev dur, bet nu, man tiešām nesāpē, bija vienīgi nedaudz spiedoša sajūta, tā kā pa citas šķidrums ieiet iekšā tajā locītavā. Nu, jau pēc pirmās reizes var teikt tā, kad man jau bija atvieglojums jau šīm celim, kad es jau varēju sākt jau normālāk jau kustēties. Pēc trim reizēm es jūtu, ka jau kļūst jau daudz labāk. Ja tas ir nepieciešams, nu, tā ir patiešām laime un tas ir, man gribas teikt, brīnums. Tagad es jūtos labi un es ieteiktu, droši, ja kādam ir problēmas, vērsties PRF klīnikā un spērt šo soli. Sāpes nav normāla ikdienas sastāvdaļa. Mēs varam būt laimīgi un aktīvi tikai tad, kad sāpes mūs nenomok. Un tagad, kad ir zināms par šo lielisko resursu, kas slēpjas mūsos pašos, dodieties pie traumatologa savā pilsētā un jautājiet par šo iespēju vai arī apmeklējiet PRF klīniku. Dzīvība ir kustībā! Latvijai.
Ja izjūtat nepatīkamās locītavas sāpes, iespējams jums papildus fiziskajām aktivitātēm ir nepieciešams uzturvielu atbalsts un iespējams jauns uzturu bagātinātājs. Locītavas sāpju iemesli var būt ļoti daudz un dažādi. Mēs varam minēt, protams, kaut kādas dažādas traumas un citas lietas, bet, ja mēs runājam tā visbiežākie iemesli, tas ir saistīti ar locītu un nolietošanos. Kad locītavās veidojās izmaiņas, saucamās deģeneratīvās jeb nolietošanās izmaiņas, kuras pavada dažādi iekaisīgi procesi un tajā skaitā sāpes. Un, ja mēs runājam tā pavisam vienkārši, tad visbiežākais locīto sāpju iemesls ir skrimšļa nodilšana, kas savukārt pārslogot citas struktūras, izraisa iekaisumu un sāpes. Ar gadiem tad kolagēns vispār ķermenī un tajā skaitā locītavās kļūst neelastīgāks, viņa daudzums samazinās un tas attiecīgi ietekmē negatīvu skrimšļa elastību. Skrimšļis kļūst trauslāks un mazāk spējīgs pretoties šīm te slodzēm un locītavu skrimšļa pamazām noārdās. Pat ja cilvēkam nav sūdzību par locītavu sāpēm, kolagēna preparāts var uzņemt arī profilaktiski, lai uzlabotu idejiski skrimšļa stāvokli, skrimšļa elasticitāti, palīdz pailzināt viņa dzīvības. Nav obligāti cilvēkam jābūt sūdzībām, lai kolagēna preparātus lietotu. Kādā ziņā ir svarīgākais locītavām ir kustības. Protams, locītavas kustinot, izstrādē šis locītavas šķidrums, locītavas eļļojās, un bez kustībām ar vai bez preparātu uzņemšanas nebūs tāda efekta. Tāpēc es iesaku visiem kustēties, dzīvot veselīgi, neuzņemt lieko svaru. Un, ja gadījumā tomēr problēmas ir un viņas jūs gribat jau tā nopietnāk risināt, tad jānāk pie ārsta, pie traumatologa ortopēda. Ja skaitā uz Rīgas veselības centru, mēs jums mēģināsim palīdzēt. Šodien parunāsim par locītavu veselību un īpašu uzmanību pievērsīsim jaunajam produktam Versan Shots. Versan Shots sastāvā ir visas vielas, kuras ir nepieciešamas locītavu veselībai. Versan Shots satur kolagēnu, glikozamīnu sulfātu, hondritīnu sulfātu, hialurona skābi, C vitamīnu un D vitamīnu. Kāpēc Shots? Tāpēc, ka produktā ir šādas te mazas pudelītes, kuras ir ļoti ērti paņemt līdzi somiņā un jūs nekad neaizmirsīsiet viņu iedzert. Viena pudelīte dienā. Ļoti ērti lietot, nav jāšķaida, šādā veidā jūs viņu arī lietosiet. Versan produktiem ļoti labi, kad viņi ir šķidrā formā, jo kolagēns ļoti labi uzsūcās tieši šķidrajā formā. Shots ir šādas te mazas pudelītes, bet ir otrs produkts, tas ir Versan hidrokolagēna. Šajā produktā kolagēns būs tieši hidrolizētā formā. Mēs zinām, ka kolagēns tā ir olbaltumviela, ļoti liela molekula, un lai viņa labāk uzsūktos, vislabāk skatieties, lai tā būtu hidrolizēta. Un šajā produktā tieši ir šī te hidrolizētā forma, papildus pievienots magnīs un C vitamīns. Versan Shots ir ātri un ērti lietojams, un tas neizraisa rīšanas bailes vai fobijas, kā dažkārt tas notiek lietojot tabletes vai kapsules. Versan Shots ir gatavs lietošanai uzreiz, to nav nepieciešams sajaukt vai atšķaidīt. Būsim fiziski aktīvi un rūpēsimies par savu veselību. Mēs visi zinām, cik D vitamīns ir nozīmīgs mūsu imunitātes stiprināšanai. Latvijas iedzīvotājiem būtu ieteicams D vitamīnu lietot visu cauru gadu. Šodien mēs jums pastāstīsim par D vitamīnu, kas jālieto tikai reizi nedēļā. Latvijas iedzīvotāja imunitāte salīdzinoši ir vērtējama kā zema. Ikvienam cilvēkam reizi gadā vajadzētu pārbaudīt D vitamīnu līmeni. Jo no tā trūkuma mēdz būt daudzas un dažādas veselības problēmas. Piemēram, nespēks, infekcijas slimības, matu izkrišana, muguras sāpes, depresīvas sajūtas. Mēs visi zinām, ka jālieto D vitamīns, bet diemžēl ikdienā aizmirstam par to. Cilvēki bieži vien ignorē šo, un tad D vitamīna līmenis asinīs pāris mēnešu laikā nokrītas līdz kritiski zemam līmenim. Uztura bagātinātāja lietošana nav piemērota D vitamīna deficīta ārstēšanai. Šajos gadījumos jālieto zāles, ko izraksta ārsts. Naivi iedomāties, ka kampaņveidīgi vai vienreiz ievadot D vitamīnu, mēs varēsim izārstēties vai pasargāt sevi no infekcijām. D vitamīna līmenim ir jābūt pietiekošam visu laiku. Tas nozīmē, ka D vitamīnu ir jāuzņem pastāvīgi, regulāri. Vislabāk to darīt ārsta uzraudzību. Lai ārsts nozīmē attiecīgos medikamentus, noteiktu D vitamīna līmeni un redzētu, kā tas mainās un cik liela deva ir nepieciešama. Un varētu teikt, ka daudzi cilvēki šobrīd ļoti aktīvi iesaistās savās veselības problēmās, ko es uzskatu par ļoti pareizu. Un arī mudina ģimenes ārstus un mudina speciālistus jautā par D vitamīna līmeni un paši to nosaka. Jau kādu laiku visā Eiropā ir pieejams D vitamīns, kur ir jālieto vienu reizi nedēļā, un tas ir dozētas D vitamīna eļļas šķīdums, ar to pilnvērtīgi nodrošinot organismu.
Vienmēr konsultējieties ar ārstu un farmaceitu, kas ieteiks labāko risinājumu tieši jums. D vitamīna līmeņa asinīs un imunitātes ciešā saistība ir pierādīta, kā arī šī brīža publicētie dati pierāda D vitamīna vitālo svarīgumu cīņā pret COVID-19. Gandrīz vai nepareizi to saukt par vitamīnu. Šobrīd ir zināms, ka tas vairāk līdzinās hormonam, jo viņam ir ļoti daudz dažādas bioloģiskās aktivitātes. Un viena no šīm iedarbībām ir iedarbība uz cilvēka imunitāti. Ir parādīts, ka D vitamīns veicina pretinfekciozo imunitāti. Tas nozīmē, ka tas palīdz cīnīties ar elpceļu infekcijām, augšējo elpceļu infekcijām un ieskaitot arī šobrīd ļoti aktuālo COVID infekciju. Svarīgi atcerēties, ka sasniedzot optimālo D vitamīna līmeni asinīs, šis līmenis ir jāuztur, ilgstoši turpinot lietot D vitamīna uzturošo devu. Arī tā ir individuāli. To nosaka ārsts. Vienkāršākais uzturēšanas veids, kur ir jālieto vienu reizi nedēļā, un tas ir dozētas D vitamīna eļļas šķīdums. Vienmēr konsultējieties ar ārstu, farmaceitu. Izstāsti Latvijai! Lauku bauda – viennozīmīga labākā vieta, kur baudīt kvalitatīvus produktus un iegrimt īstā garšu pasaulē. Un šodien mēs viesosimies Lauku baudas veikalā, kas atrodas Cenu klubā Rēzeknes ielā 3. Kopumā ir atvērti 8 veikali, un viens no jaunākajiem ir atrodams Vijā Outlet Jūrmala pilsētiņā, kurā visi būs laipni gaidīti nobaudīt daudzveidīgu ēdienkarti un nogaršot gardākos dzērienus. Lauku baudas veikali izceļas ne tikai ar gardiem un kvalitatīviem produktiem, bet arī ar īpašu pārdomu interjeru, kas papildus garšu baudījumā mūs aizvedīs uz Franciju, Angliju un pat New York. Nu ko, iesim iekšā! Lauku bauda ir gastronomijas veikala tīkls, kas piedāvā augstas kvalitātes produktus un izcilas garšas baudījumu, kas neatstās vienaldzīgi it nevienu. Lauku baudas veikalos jūs varat atrast svaigu Latvijas gaļas produkciju, jaunlopa un teļa gaļu, cūgaļu, jēra gaļu, truša gaļu, paipalu gaļu, kā arī veicot pasūtījumu, ir iespējams baudīt zosu un pīles gaļu. Veikals piedāvā arī gatavo gaļas produkciju, vārītas un kūpinātas desas, kupātus, ruletes, dažādas kūpinājumus, kā arī cīsiņas un sardeles. Gaļas produkcijai nav pievienoti garšas pastiprinātāji un soja. Lauku baudas veikalos ir iespēja baudīt arī mājas kulinārijas izstrādājumus, tādi kā salāti, zupas, pankūkas, kotletes un īpašos sezonas piedāvājumus. Šeit variet iegādāties arī Latvijas piena produktus, gardākās olīvas un kvalitatīvus sierus no Holandas. Lauku baudas produkcija ir iespējams pasūtīt arī uz mājām ar Volt un Bolt starpniecību. Tagad man ir pienācis gardā silī kafijas un pusdienu laiks, un arī jūs, mīļie skatītāji, esat laipni aicināti apmeklēt Lauku baudas veikals un nogaršot patiesi gardos ēdienus. Labu apetīti! Meklējiet sadzīves tehniku. Big Ben eksperti, kas atrodas mazajā nometņu ielā 31, jums palīdzēs izvēlēties tieši to, kas jums ir nepieciešams. Sveiki, mana sauc Andi. Mēs esam Agenskalns veikala Big Ben. Sadzīves tehnikas veikals Big Ben jau vairāk nekā 20 gadus Latvijā pārdod jaunu un nocenotu sadzīves tehniku ar 2 gadu garantiju, bezprocentu līzingu un piegādi. Sadzīves tehnikas veikals Big Ben pārdod Eiropas zīmolus, kuri tiek ievesti tieši no ražotājiem. Visa sadzīves tehnika veikalā Big Ben ir pilnībā testēta un ir labā tehniskā stāvoklī. Pircējiem tiek piedāvātas ļoti labas cenas. Mūsu cenas ir no 30 līdz pat 50% zemākas nekā citur. Sadzīves
Sadzīves tehnikas veikala Big Ben klienti ir novērtējuši Rietumu Eiropā ražoto preču augsto kvalitāti un ilgo kalpošanas laiku. Pārliecinieties par to paši! Laipni gaidīti mūsu jauna veikala Big Ben Āgunskalnā. Sagaidot un pavadot Līgo svētkus, iespējams tiks lietots kāds grādīgais dzēriens, tāpēc jūsu drošībai noderēs alkometrs. Skatāmies un uzzinam, kāds ir piedāvājums. Izstāsti Latvijai! Esat sveicināti vienā no jaunākajiem Robico veikaliem tirdzniecības centrā Rīga Plaza. Tātad tie, kas vēl nezin, kas ir Robico, mēs esam uzņēmums ar lielāko pieredzi alkometru ražošanā, tirdzniecībā un apkalpošanā visā Baltijā. Mūsu ražotie augstskana alkometri ir ar Eiropas alkometru tirgotāju apvienības apstiprinājumu, kā arī ir visi kalibrēti un sagatavoti certificētās laboratorijās. Piedāvājumu klāstā ir ļoti dažādi alkometri, sākot no ar vienkāršo, kas ir sestdienas, svētdienas jātakā vajadzībām, tā skaitā jau nu, tālāk jau nāk profesionālie, kas ir uzņēmuma vajadzībām, līdz pat beidzot, protams, policijas alkometriem, kas jau ir derīgi izmantojami ceļu policijai un būs kā pierādījums tiesā ja, šie mērījumi. Tāpat mums ir arī industriālie alkometri, kas jau ir darba drošībai, līdz ar to automātiskā sistēma kontrolēt darbiniekus, lai tad būtu no alkohola brīva darba vidi. Bet šodien vairāk par privātiem alkometriem. Jo ļoti bieži jau nu jautājumu, kā tad viņus atšķirt, ko tad labāk iegādāties, kas ir optimālākais un kur tad no visa klāsta ņemt ciet. Ja? Var droši apgalvot, ka ik viens alkoskana alkometrs ir precīzs un labs, katrs ir paredzēts savai vajadzībai. Ir alkometri, kas ir, tā kā, nu, jā, kā minēja, sestdienas svētdiena iepūst, tā būs C klase, tāds, kas jau, nu, kad, nu, gribas augstāko precizēt galveno ķīmisko sensoru, tā jau būs B klase un A klase. Lai iegādātos oriģinālu augstskana alkometru, var griezties pie mums, kā arī pie mūsu sadarbības veikaliem vai internetā, bet noteikti ņemiet vērā, ka uz alkometru jābūt oriģinālu alkoskana uzlīmi, kas liecina par alkometru oriģinalitāti un ka tas tiešām ir īstais alkoskana alkometrs. Jābūt obligāti Eiropas alkometru tirgotāja apvienības certifikāts, kas liecina par alkometru precizitāti augsto un tāpatām kvalitāti, un kad viņš ir pārbaudīts un izgājis visus paaugstinātos testus, kā arī kalibrēšanas uzlīmē, tad kad ir alkometrs kalibrēts un kad ir nākamā kalibrēšana. Produktu klasē jaunākais modelis, kas ir alkoskana 007, šis ir A-klases, arī alkometrs ar precizitāti 0,025 promils, kas ir jau, nu, principā tāda pat kā policijas alkometra precizitāte, ja ne pat augstāka, kalibrējums reizi gadā un ērti ievietojams ikvienā žaketes kabatā, somiņas kabatā un jebkur, kur mēs dodamies svinēt svētkus vai atpūsties, tātad būs noderīgs ikvienam šoferītim un ikvienam, kam rūp savas tiesības un drošība. Drošība ir tik liela, ka to īsti izmērīt nevar, bet promiļu daudzumu organismā gan var. Un to iesakām izdarīt ar precīzajiem, certificētajiem, kvalitatīviem alkoskana alkometriem. Parūpējies par savu un tuvinieku drošību. Uzdāvini svētkos alkoskana! Tiekamies jau pēc nedēļas, kad kopā ar dziesmām un pārsteigumiem sagaidīsim Latvijas skaistākos svētkus – Līgo svētkus. Nepalaidiet garām mūsu Līgo akciju Facebook kontā Izstāsti Latvijai un piedalieties un laimējiet lieliskas balvas. Izstāsti savu stāstu Latvijai!